Es domāju, ka ar šodienas spēli mēs esam parādījuši, ka mēs varam spēlēt arī visas Latvijas līmenī un Latvijas augstāko komandu līmenī, tāpēc tiešām prieks par džekiem un prieks par spēli kopumā. Kā pats novērtē savu sniegumu šodien? Es domāju, ka šodien es labi nospēlēju, bet, protams, var labāk. Ir kļūdas, ko var uzlabot vienmēr, bet apmierināts. Ja spēle ir uzvarēta un 3 punkti kabatā, tad arī esam apmierināts. Kādi bija tie galvenie pamatnoteikumi kritērija, kas šodien ļauj uzlaust pretinieku aizsardzību un uzvarēt šodien? Noteikti labāk taktiskā spēle. Pacietīgāk mēs bijām kā iepriekšējās spēles. Gaidījām savus momentus un, kad dabūjām šos momentus, tad arī viņus realizējām. Tanī brīdī, kad nebija disciplīna, noteikti arī tika zaudēt pārsvarā vārtu? Tā jau pa lielam vienmēr ir. Ar kļūdām arī iedodam pretiniekiem vārtus, bet es nedomāju, ka šīs kļūdas bija tik daudz, lai mēs zaudētu šo spēli. Divas spēles divās dienās, kā fiziski komanda šodien jutās? Kā jau treneris minēja pirms spēles, šis fiziskais faktors ir vairāk galvā, viņš vairāk ir mentāls. Un ja tu domā, ka tu arī nākamajā dienā jutīsies labi, tad tā arī ir. Tad šodien mēs, es domāju, ka visi bija gatavi spēlēt un nedomāju par to, ka iepriekšējā dienā bija spēle vai kā vienkārši gājām un kapājāmies. Divas uzvaras tagad divās dienās noteikti tas vairo komandas tāda pašpārliecinātība un komanda jau var domāt par augstākiem mērķiem? Protams, bet es domāju, ka par šādiem mērķiem jau mēs domājam sākumā, bet noteikti divas spēles divās dienās, divas uzvaras ir tiešām patīkamas.